Šobrīd pasaules jaunākajā un modernākajā rallycrossa trasē nedēļas nogalē dosies 49 superkar 600 dzirga spēku ietilpīgas automašīnas. Viens aplis te jau 1,3 km garš. Kopumā sportisti veiks 2772 apļus, tātad vairāk nekā 3,5 tūkstošus kilometru. Tieši tik būtu nepieciešams pieveikt, lai no Rīgas aizbraukt līdz Madridei. Taupīgajiem briesmīgs liksies fakts, ka sacensību režīmā vienas automašīnas degvielas patēriņš ir 1,5 litras uz 1 kilometru. Trases apkaimē izvietos vairāk nekā 10 tūkstošus kvadrātmetru, jeb 1 hektāru reklāmas baneru. To piestiprināšanai pasūtīti 40 tūkstoši plastmasas savilcēju. Biķernieku apkaimē būs īsts frekvenču labirints. Sacensību laikā trasē vien darbosies 240 rācijas. Norvēģis Andrejs Bakiruts ir tik ļoti iemīļots, ka 162 viņa līdzjutēji noīrējuši savu lidmašīnu, kas tos nogādās uz sacensībām Rīgā. Vienā no Rīgas viesnīcām nobukoti 100 numuriņi, un tajos tikai un vienīgi Bakiruda līdzjutēji. Un tagad jūs uzmanībai 2 sekundes. Tieši tik ilgs laiks nepieciešams ideālos laikapstākļos, lai superkaru mašīna sasniegtu 100 km stundā lielu ātrumu. Dalībnieku daudz, bet tikai viena vieta uz piedestāla augstākā pakāpiena. Uzvarētājs zina – jābūt perfektam visos niekos. Tiekamies biķerniekos!